Mūsdienās ļoti daudz cilvēku runā par garīgumu, par garīgo ceļu, garīgu izaugsmu, iesaistīšanos vienās vai otrās garīgajās praksēs. Tas jau ir kļuvis ne tikai populāri, bet pat moderni. Tur meditācija, joga, lūkšanas vai vēl kādas citas lietas. Un šeit mēs visi runājam par garīgumu, par garīgo ceļu, garīgo attīstību. Bet kas tad īsti ir tas garīgais ceļš, tā garīga attīstība? Uz kurien tad mēs ejam? Un ko mēs tur darām? Jo, ja pavēram, kādi ir tie cilvēki, kas ar šīm lietām nodarbojās, viņi dara visatšķirīgākās lietas. Par garīgumu un garīgo attīstību, garīgu izaugsmi ir ļoti daudz diskusiju, daudz šķēpu tiek lausti, grāmatas tiek rakstītas, lekcijas tiek lasītas, bet kas tad tas īsti ir? Garīgums, jeb sasniegts garīgums, realizēts garīgums, nozīmē to, ka cilvēks ir apzinājies vienotību starp sevi un pasauli. Patiesībā pilnīgi viss, kas mūs ieskauj, visi notikumi, visi cilvēki, visi apstākļi. Un es pats ir viens veselums. Te jau arī ir tas milzīgais, bezgalīgais mīlestības stāvoklis. Jā, garīgums ir uz šo lielo beznosacījumu mīlestību, uz lielo mīlestības stāvokli sevī, bet tas nozīmē pieņemt, ka viss, kas notiek, ir vienots. Un es mīlu visu, kāpēc, kas ap mani notiek, ko es redzu, kas es esmu. Un es nešķiroju es un citi. Ko tad tas nozīmē šis garīgums, garīga izaugsme, garīgais ceļš? Redzat, tās ir tās lietas, kas tad ved uz šo lielo apzināšanos. Tās ir tās lietas, kas ved uz manas dvēseles pilnveidošanos. Garīgais ceļš nav fiziskā attīstība, fiziskie treniņi. Lai es varētu realizēt sevi dzīvē, labi justos, man ir vajadzīga noteikti fiziskā forma. Pilnīgi un noteikti. Jā, zināmā mērā kaut kādas fiziskas aktivitātes man ir vajadzīgas, lai es fiziski pietiekami komfortabli justos. Jā, tas ir taisnība. Bet fiziskā attīstība nenozīmē garīgu attīstību, un garīgumu nedod nemaz un necik. Tieši tāpat kā enerģētiskā attīstība, ko laik pa laikam kāds sajauc, kāds domā, ka viņš veic ļoti nopietnas enerģētiskās prakses, ka tad tas ir ļoti garīgs viņš. Enerģētika ir vajadzīga, bet atceramies, ka garīgums tomēr ir apzināšanās, ka es esmu vienots ar visu pasauli, ar visu vienotu dievišķo, un es esmu šī lielā dievišķā sastāvdaļa, un es izjūtu šo lielo beznosacījumu mīlestību. Enerģētika pat par sevi vēl to nenozīmē. Jā, tas ir instruments, kas ir vajadzīgs, lai pamazām tajā virzienā dotos, tās gan ir taisnība. Ja mēs arī runājam par garīgo ceļu, tad mēs paklausāmies, kad ir ļoti dažādās tradīciju grupās, lielās var iedalīt visus tos cilvēkus, kas ir garīgā ceļa gājēji, kas sevi sauc par garīgā ceļa gājējiem, kas sevi sauc par ļoti garīgi attīstītiem. Viens šis redzes punkts, šī pozīcija ir reliģiskais redzējums. Tas ir tradicionāli ļoti sens, ļoti populārs, ļoti plaši izplatīts, zināms. Jā, taisnība, tas, kad jūs dodaties uz baznīcu vai arī nedoties, veicat kādas reliģiskās prakses, jūs godājat dievišķo. Tas ir taisnība, tas ir ceļš un instruments, kas palīdz tuvināties šai lielajai dieva atziņai sevī, bet ar to vēl tomēr nepietiek. Un tas, kad jūs veicat regulāri vienas vai otras reliģiskās prakses un galīgi negarantē to, ka jūs esat ļoti augsti garīgi attīstīts cilvēks, tas vēl to nenozīmē. Jā, bet tas ir viens no iespējamiem ceļiem, kas var vest šajā virzienā. Veicat arī reliģiskās prakses, attīrāt savu ķermeni, savu apziņu, savu dvēseli. Jā, tur notiek garīgā attīstība, viņa ir iespējama, bet nebūtu ne visi cilvēki, kas veic reliģiskās prakses, tādi ir. Tad nākošais ir šis ezotērais redzējums, kas ir arī ļoti plaši izplatīts. Viņš vairāk runā par to, ka garīgais ceļš ir kā sevis izzināšana, sevis izzināšanas prakses, redzēt savu iekšējo dziļumu, augstākā saprāta izzināšana, ja? Būt ar viņu vienotā informatīvajā plūsmā. Jā, tā ir taisnība. Bet pats par sevi vēl ļoti daudz un apjomīgi veikts ezotēriskās prakses nenozīmē, ka tu esi ļoti
labi dievišķo redzošs. Jā, bet arī tas ir viens no ceļiem, kas vēd pie šī mērķa. Tad ir vēl arī šis kultūras tradīcija, kultūras viedoklis, kultūras redzējums. Jā, es te tāds dzejnieks, mākslinieks, es esmu ļoti augsts kultūras cilvēks, gaismas nesējs, es te ļoti augstu garīgi attīstīts. Iespējams, bet tā nav garantija. Noteikti nav. Dažādu kultūras pasākumu apmeklēšana, kultūras studijas apgūšana palīdz paplašināt man redzesloku, palīdz plašāk skatīties uz pasauli, un jā, tas ir ceļš tajā virzienā pie lielās bezgalīgās dieva atziņas apgūšanas. Tas ir tikai ceļš un instruments. Un tas ir tāds pats instruments kā reliģiskās prakses, kā ezotēriskās prakses. Tas ir tikai instruments. Ja jau tā kultūras vide ir tik ļoti garīga, tad kāpēc starp kultūras cilvēkiem notiek intrigas, melošana, greizsirdības un vēl daudz dažādu citu nevisai ētisku lietu? Tieši tāpat kā šīs lietas notiek starp reliģiskajiem cilvēkiem vai starp ezotērisko prakšu praktizētājiem. Un kad es runāju ar vienu vai otru kultūras cilvēku, saka, jā, ka jums tur gadās arī visādas nevisai ētiskas lietas, kas no garīguma nav. Un kāds saka, mēs jau tikai sabiedrības daļa. Un mēs jau esam tādi pat kā sabiedrība. Tieši tā ir tā atslēga. Gan reliģiskie cilvēki, gan kultūras cilvēki ir tikai sabiedrības daļa. Un vai viņi ir īpaši garīgāki kā citi, tas ir ļoti liels jautājums. Pilnīgi ir iespējams, ka tā apkopēja, kas mazgā ģērbtuves, kurās ļoti dižie mākslinieki pārģērbjās izrādēji, iespējams, ka šie apkopēji garīgi attīstītāk un dievu labāk redzoši un izjūtoši nekā attiecīgais mākslinieks. Tas ir iespējams, tas nenozīmē. Jā, starp māksliniekiem var būt ļoti garīgi augst attīstīti cilvēki, tāpat kā starp mācītājiem var būt garīgi ļoti augst attīstīti cilvēki, bet garīdznieku vai aktieru status nenozīmē to, ka tu tāds esi. Tā ir tikai iespējamība un varbūtība. Tieši tāpat kā zinātnieks vai servisa strādnieks. Ja? Garīgais ceļš ir bišķi kaut kas cits. Garīgā attīstība pirmām kārtām ir darbs ar savu dvēseli. Un iegremdēšanās šais dažādajās zināšanu jomās palīdz paplašināt šo pasaules skatu, šo pasaules redzējumu. Jā, tā ir virzība garīguma virzienā. Jo tev plašāks šis pasaules redzējums, jo tu vairāk tuvojies saiknei ar dievišķo. Ja mēs runājam tieši par to veidisko redzējumu, kas tad ir garīgums un garīgā attīstība, tad runa šeit ir par to, ka jūs izzināt savu iekšējo pasauli, jūs izzināt, izgaismojat savu iekšējo tumsu, jūs paplašināt vienkārši savu redzējumu sevi iekšā. Jo kas tad ir tumsa? Tumsa ir gaismas neesamība. Un mēs ar zināšanu gaismu izzinām arvien vairāk un vairāk, ejam bezgalībā, un līdz kaut kādā brīdī mēs sasniedzam šo bezgalības līmeni un kļūstam vienot ar dievišķo apzinātājo līmenī. Garīga attīstība tieši tā sastāv no tā iepazīt dievišķo sevi. Mēs visi esam radīti pēc dieva tēla un līdzības. Jā, tas ir tas pats, ko arī kristietībā saka, kā Dievs radīja cilvēku pēc savu ģīmi un līdzības. Te jau nav runa par fizisko līdzību. Vai tur Dievam ir tieši tādi pašas rokas un kājas? Diez vai viņš varbūt var tādas pieņemt, tādu formu vai nepieņemt, bet viņš ir daudz kas vairāk. Šeit iet runa par garīgo ziņā, kad mēs esam radīti mūsu pēc dievišķās līdzības, mūsu dvēseles ir dievišķas. Tas ir ceļš pie savas dvēseles. Šeit iet runa par ātmisko ķermeni, ja mēs runājam ezotēriskajā plaknē, ezotēriskajā tradīcijā. Ātmiskais ķermenis, jeb celoniskais ķermenis, jo tas jau ir tas dieva ķermenis mūsos, tā dieva dzirksts mūsos. Un tad, kad mēs viņu ieraugam un pilnībā viņu izprotam, tad mēs redzam dievišķo principu sevi. Un tad mēs esam sasnieguši garīgumu. Tas jau arī ir tas mūsu garīgās attīstības uzdevums. Pamodināt šo dievišķo principu un dzīvot ikdienās saskaņā ar viņu. Un tajā brīdī mēs saprotam, ka mēs jau arī esam tas Dievs. Bišķi uzmanīgi ar šo,
ļoti bieži saka, dvēseles dievišķs, vai mēs sakam, cilvēks ir dievišķs. Jā, dvēseles ir dievišķs, bet mūsu dvēseles nav viss lielais, globālais dievs kā tāds. Ļoti bieži tiek lietots šis salīdzinājums par okeānu un vilni. Vai vilnis var eksistēt bez okeāna? Noteikti nē, tas nav iespējams. Vilnis ir okeāna sastāvdaļa, pilnīgi un noteikti. Vai vilnis ir okeāns? Jā, ir okeāns, daļa no okeāna, bet tas nav viss okeāns savā milzīgajā bezgalībā, daudzveidībā. Okeānā tur ir vēl daudz kas cits bez viļņa, tur ir rifi, zīvis, augi, ļoti daudz kas cits vēl. Un mēs jau esam tas vilnis, daļa no okeāna. Un to ir vienmēr ļoti svarīgi apzināties, ka mēs esam tikai daļa. Jā, mēs esam šis okeāns, mēs no šī okeāna nākam, pie šī okeāna mums aiziet atpakaļ ir svarīgi, atgriezties pie viņa. Tas ir saprast, ka mēs esam viņa sastāvdaļa, bet nevis uzskatīt, ka mēs esam tas viss okeāns. Šeit iet runa par ego principu, ja, par augstprātību, kas laikam kādam šādi šķiet, ka tad es esmu dievišķais, es te esmu visu radošais, visu, ko es gribu, tas ir pareizi, un tur ļoti bieži skan šis vārds es. Tur ir ļoti augsts ego, kam būtībā vairs ar garīgumu sakara nav. Ja mēs skatāmies šo garīgo ceļu, garīgo attīstību no ezotērisko prakšu viedokļa, būtībā jau runa ir par to pašu. Ja? Arī ezotēriskajām praksēm tas mērķis ir izzināt dievišķo bezgalību sevī, atrast to savu iekšējo dievišķo kodolu un atrast ar viņu kontaktu. Tas ir tas pats, citiem vārdiem, ar citām metodēm, bet mērķis ir tas pats, gala rezultāts, ko tur var sasniegt, tas ir tas pats. Tad, ja mēs saplostam ar šo dievišķo pirmsākumu, ar savu dvēseli atrodam to savu dvēseli, savu dziļāko būtību, jā, tad ir šie lielie laimes sajūtas, labās, brīnišķīgās vibrācijas, kas tā pilnībā piepilda visu mūsu ķermeni, visu mūsu dzīvi. Pasaule ir tevis paša atspoguļs. Spoguļu principu neviens nav atcēlis. Un pamazām ejot garīgās attīstības ceļu, mēs arvien labāk un labāk saprotam, ka patiesībā viss, pilnīgi viss, kas mūs ieskauj, notikumi, cilvēki, apstākļi, lietas, viss ir daļa no viena vesela. Un tad, kad tu pārstāji identificēt sevi tikai ar sevi, kad tu pārstāji dalīt es un ārējā pasaule, es un citi, es un pareizie, mans viedoklis, nepareizie viedokļi, vai vēl kaut kā citādāk, tad tu arī sasniedz šo garīgumu. Jo vairāk tu uzliec visdažādākās robežas, ka tie cilvēki ir citi, viņi tur ir slikti, viņi man rada problēmas, tie viedokļi ir nepareizie, to literatūru drīkst vai nedrīkst lasīt, vai tādas un tādas lūkšanas ir nepareizas, vai vēl kaut ko, tu liec robežas, tu vēl vairāk sadali pasauli kaut kādās sīkākās daļās, jo tu vairāk to dali, jo tu ej tieši pretējo ceļu, jo tu vairāk novirzies no garīgās izaugsmes. Garīgais ceļš ir tas, ka tu saproti, ka viss ir es. Es esmu viss, un viss esmu es. Ja es kaut kādas lietas nesaprotu, tas jau nenozīmē, ka viņām nevajag būt. Viņas tāpat ir manas sastāvdaļa. Tad viņas vajag izzināt, par ko iet runa, par ko runā garīgo ceļu gan vediskajā tradīcijā, savas iekšējās tumsas izzināšana, vai ezotēriskās prakses runā tieši tāpat par savu visu dziļo dvēseles nostūru izzināšanu. Tā ir runa par vienotību. Ja? Mēs visi kaut kādā ziņā esam brāļi un māsas, visi. Es un klausītājs, kas klausās šo video, vai arī tu vari teikt, ka tas, ka es esmu tevis daļa, tas klausītājs un skatītājs, kas skatos šo video, ka tas ir viens kaut kāds tavs aspekts, kas tev kaut ko stāsta. Bet mēs tieši tāpat esam pilnīgi vienoti ar kaut kādiem garīgiem darbiniekiem, ar ārstiem, grāmatvešiem, policistiem, noziedzniekiem, slepkavām, zagļiem, ar visiem šīm aspektiem, šiem cilvēkiem ir kaut kāda funkcija, ko viņi veic, kāpēc viņi ir. Viņi nav ārpus Dieva. Viss ir vienots, un viss, kas ir Dieva radīts. Un to redzēt un saprast, ka es ar to esmu vienots, un es esmu visas šīs pasaules sastāvdaļa, tas jau ir tas garīgums. Jā, šis ceļš nav viegls, un šis ceļš ir grūts un sarežģīts, un reizēm preturnīgs, bet ir svarīgi viņu iziet.
šis ceļš ir uz šo bezgalīgo mīlestības stāvokli iekšpusē. Jo tu vairāk dali cilvēkus, grupas, notikumus, dažādās formās, vietās un laikos, jo tu vairāk liec dažādas robežas, jo ir grūtāk izjust šo mīlestības stāvokli iekšpusē. Šis lielais mīlestības stāvoklis, mīlestības izjūšana, tā ir tā garīgā izaugsme. Un vienalga, vai tu esi reliģisko praktiku cienītājs, vai ezotērikas praktizētājs, vai kādas citas tradīcijas gājējs, tam pilnībā nav pilnīgi nekādas nozīmes. Šeit ir galvenais savienoties ar savu augstāko es, ar savu radītāju. Pats garīgais ceļš būtībā ir tādos vairākos posmos. Nu, tad nedaudz parunāsim par šiem dažiem posmiem, kuri tad mums ir jāiziet šī garīgā ceļa laikā. Nu, pirmais posms, tas ir gulošais cilvēks. Nu, tā nosacīt sakot. Cilvēks, kurš dzīvo saskaņā ar saviem iekšējiem uzvedības modeļiem. Ar tiem, ar kuriem viņš ir daļēji piedzimis, ar tiem, ko viņš ir apguvis, iemācījies bērnībā vai vēl kaut kad vēlāk, tur lasot literatūru, klausoties radio, televīziju vai vēl kaut kādā veidā, ar tiem uzskatiem, koncepcijām, uzvedības modeļiem, ko viņš kaut kad ir apguvis, un viņš dzīvo pilnībā saskaņā ar šīm. Lielākā daļa tur ir iegūtas bērnībā un paņemts kā karmiski no iepriekšējām dzīvēm. Būtībā garīgā izaugsme šajā līmenī ir pašos pirmsākumos, viņas ir ļoti maz. Te īsti par tādu garīgu attīstību tur īsti pamata runāt nav. Tur visums visu laiku organizē šādam cilvēkam notikumus, pārbaudījumus, problēmas, lai viņš sāktu kaut ko kustēties un domāt. Nevis vienkārši akli pieņemt kaut kādas koncepcijas sabās sevi un tās pasludināt, ka tās ir pareizās. Ja? Mani tā audzināja, mans tēvs tā dzīvoja, vecais tēvs dzīvoja, vecais tēvs dzīvoja, tā visa mana dzimta ir dzīvoja, tā tev būs dzīvot. Ja? Šeit garīguma sakara nav. Tad nākošais posms ir meklētājs. Tas ir cilvēks, kad jau sāk meklēt dzīves jēgu, viņš sāk uzdot lielos globālos jautājumus. Kāpēc es dzīvoju? Kāpēc es piedzimu? Kas es esmu? Kādi ir mani uzdevumi? Viņš jau sāk kaut ko meklēt vairāk. Kaut kam piekrīt, kaut kam nepiekrīt. Un te jau sākās cilvēka atmošanās. Tas, kad jūs uzdodat daudz šos lielos globālos jautājumus, tas nenozīmē, ka jūs esat garīgi ļoti augstu attīstīti. Tas vēl to nenozīmē. Un kad dikti pamodušies, nu to vēl arī nevar apgalvot. Un šeit varētu būt runa, ka tas ir kaut kāds atmodas sākums. Jūs sākat atmosties, ja sākat uzdot šos jautājumus, ja jūs viņus tad sākat tur analizēt, ko es gribu mainīt, ko es negribu mainīt, kas man ir pieņemams, kas nav pieņemams, un sākat saprast, ka kaut kas tur vēl varbūt ir citādāk, un kaut kas varbūt ir maināms dzīvē, un kad ir kaut kādi vēl citi principi, kas ir ne tikai tie, kas mani vada un virza, kā tādā intuitīvā, neapzinātā līmenī. Nākošais posms ir izzinātājs. Un šeit jau tas ir cilvēks, kurš jau metodiski, plānveidīgi, sistemātiski, regulāri kaut ko dara, lai izzinātu dievišķo. Kādā tradīcijā? Tas nav svarīgi. Tam būtībā nav pilnīgi nekādas nozīmes, jo gala rezultātā visas šīs tradīcijas ved pie viena punkta. Ceļi uz kalnu virsotni ir daudz un dažādi, bet skats no kalna ir viens, un kalna virsotne ir viena. Vienalga, vai tā ir reliģiskās prakses, ezotēriskās vai vēl kādas citas, viņas ved uz vienu to pašu mērķi, un tu jau sāc ar kādu no šīm praksēm nodarboties. Joga, varbūt ciguns, varbūt regulāras lūkšanas, varbūt kaut kādas meditācijas, regulāras studijas. Tas viss ir vajadzīgi, tie visi ir instrumenti, kas palīdz tev virzīties uz priekšu. Un šeit jau laik pa laikam cilvēks jau iespējams, kad sasniedzot noteiktu zināšanu līmeni, noteiktu pieredzes līmeni, ka viņš jūt, ka ir tur kaut kāda tā dieva atziņa, viņu var saukt par dieva atziņu, visuma saprāta, augstākā saprāta, vai mans dvēseles dziļākā būtība, ka kaut kas tur tāds ir, un laik pa laikam iespējams, ka viņš sajūt jau kaut kādu saikni ar šo. Viņš saprot, ka ir kaut kas vairāk, un sāk ar to miedarboties, sāk to sajust, sazināties ar to, komunicēt ar to sajūtu līmenī, vai kādā citā līmenī, bet sāk to darīt. Nākošais līmenis ir
praktizētājs. Nu, šis jau ir krietni dziļāks līmenis, un cilvēks ne tikai apgūst kaut kādas šīs jaunās sistēmas, bet viņās dziļi iegrimst, viņās regulāri patiešām praktizē savā dzīvē, bet te ir viena ļoti, ļoti būtiska lieta. Šis cilvēks ir tik daudz apgūs un tik daudz piedzīvojis savā dzīvē, ka viņš sāk nodot šīs zināšanas citiem, viņš nodod savas pieredzes citiem, un tas ir ļoti būtiski šeit notiek, ka šeit jau cilvēks ir tādā līmenī, ka viņš var sākt mācīt citus, rādīt savu piemēru vai mācīt citus. Tas ir ļoti būtiska lieta. Un iespējams, ka to cilvēks jau dara pat tādā ikdienas profesionālā lomā, piemēram, mācītājs, ja? Vai kaut kāds lektors. Ja? Viņš nevis laik pa laikam tur kaut ko tur nolasa kaut kādu lekciju, bet to dara ikdienā regulāri. Tas ir viņa dzīves darbs. Viņš jau izprot to, ko viņš stāsta citiem. Kāpēc šeit ir ļoti svarīga tā lieta nodošana citiem? Tie, kas, teiksim, lasa kaut kādas lekcijas, viņi noteikti ir ievērojuši tādu lietu, ka tu, teiksim, mācies kaut kādu jomu, vienalga kulināriju vai matemātiku vai masāžu, bet tajā brīdī, kad tu gatavojies to mācīt citiem, tev tās zināšanas mainās, viņas kļūst citādākas, tava attieksme pret šīm zināšanām mainās. Tā ir ļoti būtiska lieta šajā līmenī, ka tev tās zināšanas tu sāc nodot citiem. Tu sāc redzēt, cik tu vēl daudz ko nezini, jo cilvēki uzdod jautājumus. Cilvēki izsaka savus viedokļus, un redzi to, ka uz tavām zināšanām var paskatīties vēl pilnīgi citādāk. Tas krietni palīdz paplašināt šo pasaules skatījumu, un tu vēl vairāk saproti, kas tev vēl ir jāpamācās. Tad nākošais līmenis ir 5. Tas augstākais, pēdējais līmenis, tas ir tas apgaismības līmenis. Šeit runa nav par apgaismību tādā veidā, ka tu esi tas cilvēks, kas tur sēž zem koka, ilgus gadus meditē. Ja? Tas tā arī var būt, bet ne par to ir runa. Šeit runa ir par to, ka tu jau esi pilnībā apzinājies vienotību starp sevi un pasauli. Ka tu un pasauli ir viens. Nav es un pasauli. Ir viss vienots. Dievišķais, vienota dvēsele, vienota pasaule, vienots es. Kādu formulējumu tu lieto, tam nav svarīgi, bet ka tas ir vienots. Šis līmenis ir ļoti augsts līmenis, tas ir augstākais līmenis, un viņu sasniegt ir ļoti grūti. Principā tas pakāpiens, tas attālums no šī 4. līmeņa, kas tur bija tas praktizētais līdz šim apgaismības līmenim, ir ļoti liels. Tas solis ir ļoti liels, krietni lielāks kā šis solis starp tur izzinātāju un praktizētāju vai meklētāju un izzinātāju. Tur tie soļi ir mazāk un diezgan viegli noejami, ja vien cilvēks to vēlās, bet šeit, lai sasniegtu šo līmeni, tad praktizētājiem ir jāiet ļoti liels solis. Galīgi nav obligāti visiem cilvēkiem sasniegt šo līmeni savā dzīvē. Tas galīgi nav obligāti, tas galīgi nav nepieciešams. Parasti kādus klasiskos piemērus mēs varam runāt šeit. Tas ir Buda, Gautama Buda, kurš tur meditēja zem šī koka un pār viņu nāca šī apgaismība. Vai arī Jēzus. Jēzus tad reāls cilvēks, vismaz tā mītu valodā tiek runāts un stāstīts, un ko te viņš saka, būdams uz krusta? Tēvs, es eju pie tevis. Es atgriežos pie tevis. Attiecībā, kāds tas tulkojums ir. Tātad viņš redz savu vienotību ar dievišķo. Viņš dzīvo šajā sajūtā, ka es esmu visu laiku pilnībā vienots ar dievišķo un viss dievišķais ir viens. Šādi cilvēki krietni vairāk kā varētu šķist. Jēzus vai Buda, tie ir tikai tādi ļoti spilgti piemēri, galīgi nevienīgie. Šo cilvēku ir krietni vairāk, kā mēs par viņiem runājam un domājam. Lielākoties viņi sasniedzot šo stāvokli, neko nerunā, nestāsta. Viņi dzīvo vai vienkārši savu sociālo dzīvi tādu, kāda viņi ir, bet viņiem iekšējās sajūtas ir pilnīgi citas. Vai arī gadās, ka šie cilvēki īpaši sāk vairīties no sociālās sabiedrības, sociālās dzīves, un ne jau tāpēc, ka viņi gribētu norobežoties. Nē. Jo tas uzdevums, kad redzēt visu vienot un dot savu zināšanas un pieredzi citiem, ja tas paliek arī šeit, bet viņus vienkārši neinteresē dažāda līmeņa šīs ikdienišķie sociālās problēmas.
Viņi domā daudz globālāk, viņi domā visu globālā visuma līmenī, un tāpēc viņi vienkārši parasti sāk bieži vien norobežoties no tādām lietām, cik tur maksā maize šodien un cik tur elektroenerģija maksā. Lai gan arī šie jautājumi viņiem ir jārisina, jo garīgums nozīmē to, ka ir izbalansēts garīgais ar materiālu, un materiālo jautājumu risināšanai tiek izrādīta cieņa. Šie jautājumi tāpat viņiem ir jārisina. Starp citu, cilvēki, kas uzskata, ka es tikai ļoti garīgs, nauda, tas ir slikti un materiāls jautājums nerisināšu, viņi visticamāk pat neiet garīgās attīstības ceļu, jo tas ir vēl kaut kādu ļoti fundamentālu robežu uzlikšana. Starp sevi, savu enerģētiku un materiālu, tad uzlikt, ka kaut kas tur šajā pasaulē ir slikti. Tad Dievs te kaut ko nezināja, kā radīt. Viņš te radīja kaut kādu slikto materiālo pasauli. Paga, tā ir klāja necīņa Dievam. Tur garīgais izaugsme nav iespējama. Šie cilvēki, viņi kļūst par tādu Dieva izpausmi. Tajā nozīmē Dieva izpausme, ka cilvēks apzinās, ka viņš ir šī Dieva izpausme. Mēs visi esam Dieva izpausme, vai mēs to apzināmies, vai mēs neapzināmies. Vai mēs ticam vai neticam Dievam. Tam būtībā nav nekādas nozīmes, mēs vienalga esam Dieva izpausmes. Mēs to parasti neapzināmies, bet šie cilvēki to apzinās.